tev pašam ir jāmēģina kaut ko nu, saprast no tā, ko tu pieredzi tajā savā dzīvē. Un tāpēc mēs tev nejaucamies tavā pārliecībā, nejaucamies tavā reliģiskajā pasaules uzskatā, mēs nejaucamies tavā seksuālajā dzīvē, bet mēs sakam, nu tur tu vari mēģināt pats, kas tev tur sanāk. Neviens negarantē, ka tev tur kaut kas beig labs sanāks, bet nu, jebkurā gadījumā tā būs tava paša izvēle un valsts. Vai baznīca, vai sabiedrība kopumā, vai mēdī, tev nemaucās virsū un nesaka, ka tas ir jādara tieši tā.